Re, viss ēters ir te! Kaut arī starptautiskais performances mākslas festivāls Starptelpa notiek tikai otro gadu, tas jau paguvis izaugt par notikumu ar plašu programmu. Šī gada festivāla tēma ir kontroles fenomens. Uz to savos darbos atsauksies performances mākslinieki no 20 dažādām valstīm. Jautāt par performances atšķirību no citām mākslas formām, viena no festivāla rīkotājām Simona Rinska atsaucas uz pazīstamo mākslinieci Marinu Abramoviču. Viņa reiz izteikusies, ka performance no teātra atšķir tas, ka teātri uz skatuves mēs redzam mākslīgas asins, bet performancē tās būs īstas. Tas nozīmē ko, ka teātrī tā ir noteikta. Aktieru meistarība, struktūra, izpildītāja māksla, performance ir tuvāk dzīvajam procesam, kas notiek mākslā. Arī dzantas tur var tikt izmantoti dažādi mēdī, tā skaitā video, tā skaitā ķermenis, mūzika, skaņa, vēl citi mēdī. Taču tas būs vairāk vērsts uz interaktivitāti, uz patiesumu, uz autentiskumu. Performancei raksturīgā dažādu mākslas veidu saplūšana redzam arī Morīnas Flemingas darbos. Festivāla ietvaros skatām viņas fotogrāfiju izstāde Ak, melnā Madonna. Savos darbos pētu arhetipiskus mirkļus, kuros nojaušam vienlaicīgi dzimšanas, nāves, sāpju un ekstāzes klātesamība. Performance ir veids, kā izsaku esības stāvokli un paužu sievišķo ideoloģiju. Manuprāt, ir svarīgi, ka mēs atgriežamies pie dabas kā vērtības, un caur performanci dabas spēks tiek iedzīvināts manā ķermenī. Dāņu mākslinieca Tīna Luīze Kortemanda kopā ar cirka māksliniekiem un mūziķiem vadīs meistarklasi, kuras dalībnieku personiskie stāsti kļūst par izaivielu kopīgi veidotam mākslas darbam. Bet paša Stīnas performance Valkāmani no ceturtdienas līdz sestdienai norisināsies pilsētvidē, kad mākslinieci būs sastopami jauna vielā Vecrīgā. Esmu lūgusi vairākām sievietēm ziedot man kādu lietotu apģērbu gabalu, un no šiem apģērbiem darināšu jaunu tērpu. Divas dienas es sēdēšu uz sarkanu soliņu Vecrīgā un šūšu to. Ģērbusies īpaši veidotajā tērpā, mākslinieca 15. Jūnijā dosies gājienā pa Brīvības ielu no Dailes teātra uz Tējas istabu Runa Vecrīgā, kur izdziedās Rīgā sastapto sieviešu stāstus. Sekojot festivāla programmai, iespējams pieteikties arī citiem interaktīviem performanču projektiem un, protams, kļūt par lieciniekiem starptelpas profesionāļu mākslas darbiem. Linda Veinberga, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.